Bet cik plaša jaunā valdības koalīcija varētu būt? Pēc vēlēšanām izveidotā trīs partiju koalīcija sašķobījās pēc valsts prezidenta vēlēšanām, kad jaunās vienotības premjers sāk runāt par koalīcijas paplašināšanu ar ZZS un progresīvajiem. Un arī šobrīd, jau runājot par jaunas valdības veidošanu, pozīcijas daudz nav mainījušās. Vieni nepārāk grib pie valdības galda aicināt vēl kādu, otri ir gatavi runāt. Turpina Madara Līcīte. Līdzšinējais valdības modelis ar trim partijām ir optimāls. Tā uzskata šābrīž jaunās vienotības koalīcijas partneri, Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts. Galvenā pārmaiņa notiks attiecībā uz premjerministru, kurš jau ir pateicis, ka nekandidēs atkārtot uz premjerministra posteni, bet visādi citādi, es domāju, ka nav nekāda argumenta, kāpēc arī šīs trīs partijas tālāk nevarētu sastrādāties. Abas partijas pauž gatavību strādāt valdībā ar citu vienotības premjeru, bet par iespējām tomēr paplašināt koalīciju izsakās atturīgi. Viss process, manuprāt, sākas no sākuma. Mēs nevaram runāt par konkrētiem kodoliem, jo nav vēl tātad izvirzīts premjeramata kandidāts, kurš vēlētos veidot šo valdību. Un atkarībā no šī cilvēka redzējuma gan par sasniedzamajiem mērķiem valstiski, gan arī to komandu, ar ko kopā vislabāk mērķi sasniegt, varēs spriest par vienu vai otru vai trešo kodolu. To, ka premjera demisija ir loģisks solis, vērtē opozīcija, jo valdība jau kādu laiku esot bijusi nonākusi strupceļā. Gan Zaļzemnieki, gan progresīvie ir gatavi iesaistīties jaunās koalīcijas darbā. Šajā brīdī jaunai vienotībai arī būtu jāuzņemās atbildība un jāvirza jauns premjeramata kandidāts, ko es saprotu, viņi arī darīs. Un mēs to vērtējam pozitīvi. Galvenais ir virzīties priekš un pēc iespējas ātrāk finalizēt darbu par darāmajiem darbiem, prioritātiem, lai varētu jau pāriet nākamajā posmā. Šobrīd esam sagaidījuši un, protams, progresīvi ir gatavi iesaistīties jaunās valdības veidošanas sarunās, tiklīdz tās sāksies. Un, protams, mēs sakosim līdz, kurš būs kandidāts, to mēs vēl nezinām, bet mēs kā progresīvie, protams, esam gatavi, jebkurā brīdī būt pie galda. Saskaņā ar Satversmi kandidātu, kuram uzdos sastādīt nākamo valdību, nosauks valsts prezidents. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.